Latvijas televīzijas rīcībā nonācis šāds elektronisks buklets, kurā uzskaitīti dažādi ar COVID-19 vakcīnām saistītie riski. To saviem pacientiem izsūtījusi Mālpils puses ģimenes ārste Jevgēnija Sprūde. Taču infektologi ieskatā šis materiāls satur selektīvi atlasītu informāciju un izdomājumus. Nu, tas, es gribētu teikt, nav informatīvais materiāls, tas ir dezinformatīvais materiāls, kurš patiesībā nesatur nevienu uz zinātniskajiem pierādījumiem balstītu faktu. Materiāls noformāts profesionāli, tai atrodams arī atsaucis ar saitēm uz avotiem. Taču, kā skaidro vakcinācijas birojā, informācija atlasīta selektīvi, tā novecojusi vai vienkārši sagrozīta. Nu, piemēram, tur šajā materiālā ir apgalvojums, ka nav veikti eksperimenti ar dzīvniekiem, lai noteiktu vakcīnas iedarbību uz reproduktīvo veselību. Nav pieejami dati par vakcīnas ietekmi uz fertilitāti un reproduktīvo funkciju. Un patiesībā tas ir absolūta nepatiesība, un tas ir nekorekts norādījums, jo zālēm un vakcīnām drošumu un ietekmi uz reproduktīvo veselību pārbauda uz dzīvniekiem, un nevienai no vakcīnām netika novērota nekāda ietekme uz reproduktīvo veselību un arī augļa attīstību pētījumos, kas ir veikti ar dzīvniekiem.